Re, viss ēters ir te! Bet cilvēki Lielbritānijā šodien dodas gan uz pilīm, kas pieder karaliskajai ģimenei, gan uz baznīcām nolikt ziedus un atstāja arī tur savus vēlējumus, kā arī Ines stāstīja. Un Buckingham's pils jau pat ir izplatījis lūgumu ziedus vairs nenest, taču Windsoras pilī ziediem pagaidām vietas pietiek. Un tur šodien bija arī mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Pēdējos 11 gadus tieši Windsoras pils ir bijusi karalienes Elizabetes otrās rezidence. Tādēļ pilsētas iedzīvotājiem karaliene ir ne tikai valsts galva, bet mīļš un visu cienīts kaimiņš. Biju diezgan šokēta pati par savām sajūtām. Viņa nav no manas ģimenes, taču mēs dzīvojam Windsorā. Man šķiet, ja dzīvo Windsorā, tad ir sajūta, ka karaliene ir šeit visu laiku. Un tagad, ejot cauri Windsorai, šķiet, ka pilsēta ir pēkšņi mainījusies, ir tik ļoti skumi. Bet es esmu pateicīga par laiku, ko viņa mums veltīja. Esmu bijusi uz viņas kronēšanu, esmu ar viņu pat runājusi. Viņa ieradās karaliskajā tenisa klubā, kura biedrs bija mans vīrs, un viņa ar mums runāja par karalisko tenisa klubu. Atmosfēra ir ļoti emocionāla. Šeit ir tik daudz cilvēku, un viss ir tik skaisti. Ielas pils apkārtnē ir slēgtas, visur dežūrē policija un pils apsardze, ir arī mediķi. Pilsētā joprojām saklabājušās dekorācijas no platīna jubilejas svinībām. Dažācijas ir asaras, taču šīs nav bēres. Cilvēki ir ieradušies, lai pabūtu šeit un kavētos atmiņās. It pa brīdim atskan smiekli, aplausi, kāds sāk dziedāt himnu, taču tas ir pilnīgi normāli. Briti ir raduši šādi pateikties karalienei par 70 gadu ilgo kalpošanu sabiedrībai. Tas ir ļoti skumi, taču kaut kādā ziņā neizbēgami. Mēs bijām šeit pirms gada, kad nomira princis Filips, jo viņi ir bijuši ar mums visu mūsu dzīvi. Neviens cits nav bijis, ir pagājusi vesela ēra, neviens nezina, kāds būs jaunais karalis. Man vīrs aizgāja nopiet puķis, ziedu bija daudz, jutos nedaudz neērti, nesot tik lielu buķeti. Bet nu tā mans vīrs dara, vienmēr nopērk lielas puķis. Es paspēju tās nolikt pie pilssienas, pirms viņu uzlika barjeras. Lielākoties tiek nēsti ziedi, daudziem ir klāt kartiņas un ar roku rakstītas zīmītes. Vakarā pils apsardze visus ziedus izpakos un pārbaudīs, un tad tie tiks novietoti karaliskās ģimenes telpās, kur visticamāk tuvākajās dienās vairs vietas nepietiks. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Windsoras, Lielbritānijā.